Sveiki, šiandien spēlēsim maza fucking krešiem redzim. Tas būs Volktubres bez editing. Vienkārši kaut kādas pasaules. Vienkārši Volktru. Viss simpa. Ja es maz runāšu, sorry. Your engines for a Sony computer. Start your engines. Fasten your seatbelts for another Naughty Dog creation. Okay. Mēs kaut kur palikām, bet es nezinu kur. What the fucking red? English, yes, fucking adventure, lol, tam mēs bijām Cortex, 6%, fuck, tā fucking Cortex, abi, tā, es kaut kādā, mēs tagad ir kaut kādā tajā mapē, šitā misija, laikam viss, redzēs, kā būs. Ok. Es vienmēr lieku šito anglu. Šitā man diezgan ārti. Pamēģināšu šitā. Man baigi neārti īstenībā. O, šitā fušāk. Var redzēt, kas ir apkārt. Šitā vienkārši vieglāk. Vismaz man. Fucking. Šorkat jātiek. Dabai. King Cortex lidot iemācījies. Jī. Oh my god. Davai. Man jau visu atpulē. Zini, šitien te pa sienām brauc. Tu reāl. Protams, ja kādam jums spēl šitām. Šitām apspēl reāl. Pa sienām vajag braukt vienkārši. Es sapratīs. Davai. King Cortex lido. Oh my. Oh shit, what the fuck? Vēl, ka man bija tas nitro būs. Vēl, kādi jēg bija no viņa. Okei. O, es nitro biju kastī. Lobanā. Oh shit. Es kā to simtu fucking, tā kā fucking Spider-Mans vienkārši sātri. Tāpēc vajag. Boom. Oh yeah. Oh my. Man kāds burbulīts. Dai, ūdžu čorkats. Shit. Pēc kaut kā neiet šodien. Tā kā atkal pa sienām. Ui! Spādamē! Pirmīgi Cortex man patīk. Izpiržam ārā to fucking bumbu. Vai kas tas pasaudi ir? 36 mīti! Tagad būs bosiši. Jie, mēs ir pirmā vietā, mīda čempion. Jā, abi, fuck you, fuck you. Neko nesaprot, bet viss ok. Skārtībā. Davai, davai. Vobanā. Oh shit. Fucking ātrs. Pagā, viņš pierdārā TNT, viņš kaut ko citu pierdārās, jau aizmirs. O, es to pakrāšu. Oh my god, kāds ātrums vienkārši.
shortcut, bitch. Joo, joo, Cortex meni siihen. Fucking Cortex, mä oon kliiduet. Oh shit. Fucking pass this guy a shot, boy. I fucking pass out the needle. Man, I should go to the other one. I'm not a boss in start, boy, I can crush. Oh my, top pickery. Woohoo! Bye bye. Shortcut. Mä tää kyllä lisää. What the fuck? Mä kävisin sivas. No fuck it. Ups, sorry. Crazier than me. Yeah. I see you. Jouka, uka, minun kurin tuis atelier. Jaa, senkin sitä kemiä enemmän. Man, minä olen kyllä tava. Jos. Mene. Jos. Boom. Madafaka. Tam tam, mä laikam teidän brots. Look at that skills. Mä tunnen kans lapsena. Oh my god, fucking siinä. Vaikka sitä pahsuudin. Koko park. Koko striekset piusaan. Kaat piusaat parks. Loading. Tätä on ADS. Very good. Skalas se intro, eikö crashis tur. Näetsät crashu. Joo, mä oon sarbut pilma vi. Pets Cortexia PDS. No kuitenkin. Fucking. Fucking. No, dain sitä mappi, no nitro challenge. But jump otvar. Oh, fucking. Ne crash! Ko tu zod man kastīt? Mana kasta. Motherfuckers, you are crash. Kāpēc viņš ir zils? O, labi, nekas. O. Ehe. Mīs, number one. O. Jau, koko. Kē stupid. O, neviens nebrauc. Nebrauc atmugurīs. O, shit. No, nedabai kastī. Ej, kā viņa tik pirmā? What the fuck, es gaidu tik tā? O, iedabuši to kastīt. Fuck off, crash. Prom crash, kurš pal crash? Jo, tiny. Nē, nedar tā tiny. Ņem pudel. Ai, neviens atrap. O, es palaidu tieši. Ai, ne tu nu. Kā es starp kastā? O, es ir pirmais. Vienkārši mēs padzīstu, vai? Fuck, what the fuck? Jau, kokas riekst? What the fuck? Jau, kokas riekst? Nā! Oh, shit! Fucking karma! Es neteikšu pakāst! Nu, labi. Es nedrīkst vienkārši pakāst. Sorry pa hakošanu. Es vienkārši nedrīkst pakāst. Es negribu vienreiz to līmeni izpildīt. Bitch. Ņem pudu. Tīrīrī. Loading. Tip top. Hei, ļoti mēklīgi vienkār. Hell yeah. Atkāk, nu kuriem tu izvadies.
Fak, nu mans mašīnas tad ir. Nevar būt. Lai laižam. Tā, kur tagad? Stupid esam, es negāju uz bosus, vienkārši fucking brauc. Fucking stupid, ne? Atcerās nav drift challenge. Es atos, man vienkārši jautrāk uzreiz, nes kāpēc kaut kā cīņa ir. Es vēl būtu pakās. Kā man patīk tā dziešā background dziesma, kur es vienkārši the best fucking 8-bit old school, the best motherfuckers. Es esmu panāšu, man esi katrai mapai savu dziesmu. Ir katrai savu. Ē, nu es atkal krēšu, fucking nozeg man kāsts. Un es pārvots pārsavai kāstai. Es esmu sastājis, nu kā šitā var. Ē, tu krokodīli vai dingondā ML-ā. Ē, jo, krēšu. Tad tu ir pagāli iesatīšu par to, kad man paņēma man kāsts. Un tu jau atkal gribēj ko? Nā tev TNT. TNT tev sejā. Māē! Es to bez krašu. Uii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 
izskatās. Oh shit, es man negribu izšķāt. Fuck you. Oh yeah. Hey, kā tas kur, kad jūs tik pirmais? How the fuck? Kā tu tur tik? Panāšu. Man ir konfektes. Nāc pie manīm. Es netarēšu savu gribi. Es īstenībā aizbraukšu par to rampiņu, vai var paņemt šito. Ej, tu... What the fuck was that? Oh shit! Jo es man abi gribēju nogalināt viens ar pudi un viens ar kaut kādu pirdienu bombu. Viss ir... Nu tu gopņiks! Mans! Yes! Dai! Fuck you, bitches! You dead, my friends! Iesim visiem priekšā! You will never catch me alive! Oh shit! Bitch! Davai noķemāņa, tuvār! Maza fuck! Nu, nu! Nu, es to pudeli iepirdīšu sejā! Lūdzu tev! Kā patika, ko? Vīns pudeli! Da, oh shit! Šitā nedrīkst. Atkal tas fucking krabis. Fui, kāds krabis. Kas šitāds ir vispār? Krokodils, va? Viņam ar pudeli tie deva. Viņam spudelītes, jā. Un kāds tas par fucking robots cilvēku man to sēko? Man ir burbuls. Neko neizdarīsim. Burbuls. Mani burbuls, uztaisam 360. Pro skills. Yes! Very good. Tagad gaidam, vai izlādējās. What the fuck, es nemāk runāt, vai lādējos. Jā, Cortex, very funny, ne? Yeah! Es kaut ko vinēju, pēdzo. Nu kā, jau atkal... Turbo boost, me don't fucking care. Ejam. Ejam, karoč, jau spēlēju šo spēli. Es pēc tam vienkārši pateikšu. Labs tips. Loading. I am so low. Nothing special. Ok, tā. Oi, tā. Tā, karoč. Tā, es biju kā kastīt, nu. Thank you very much. Kur skatās? Ja šitā brauks iet, nu tāds sūdīgs, tagad tāds sūdīgs griezien. Bet ja jūs laikās iet, viņš tā kā labāk griezīsies. Nu tā vieglāk būs, piemēram, ja jūs kaut kur vienkārši gribat tritīgi pagriezt, iet tā bum. Mums viņam pāris pārnējo. Nu tas tritīgi palīdz. Es to bieži izmanto, ka es vienmēr šito challenge tais. Es eju pa shortcut beach. You never take me alive, motherfuckers! Nē, man jau paņēma life, motherfuckers. Tas ir pirms pēdējais, kā šitā? Ak, kas ir pēdējais? Kas tas tāds? Es nezinu, kas tāds ir. Es neredzu, cik tā. Tagad ir dzeltens? Tagad čurā laikam. Es izsvērēju, es arī paņem bulgā. Tagad vai ne? O, tagad izmantojam. Motherfuckers, you dead, my friends.
Ten. Ā, man burbulis. Fucking uga pus burbulis, bitch. Redzi, ka klēkājāt tas labs pagrieziens. Atkal nedabūju turbo. Jo, Tainī, paga man. Kā tu šau? Ā, man nevajag to burbulu. Nē, nu, ir labs, bet nu, man čobrī vajag Tainī nošau. Vai viens burbulis? Maikam burbulis svētina. Nu, Tainī. Fuck you! Atpakaļ garam aišo. Ko tu man to iepirši pudelīt gribēji? Ieprom. Es pamēģināju. Nu. Pirmo O, man, davai. Kur viss pazūd, what the fuck? Ok. Es vienkārši laikam pārāk labs esmu. Ne, laikam neesmu tāpat esmu. Varbūt vienkārši lielākā haļā. Drift. Tu. Error. Me cannot... Oh shit, fucking tainīs man nāk. Fuck, labāk, nevajag jokoties. Error. Very good. Jū, vīna trofija. Nevar būt. Jā, uka, buka, čuka. Man neinteresē. Tā. Fucking error. What the fuck, es arī pazeg garam. Oh, fuck it. Es kā... Ok. Tā, kas man ir muguras? Ā, neviens. Kas tas pa zilu sūt? Oh, fuck, mēs jau sāk. Ā, tu tik vāns ir! Ir stupid bitch, kā tu tik lēns? Ew, vecī, tu ir viens maniem mīļākajiem čerektis, kāpēc tu ir tik lēns? Jūs te visi lēni. Jūs fucking drift un esi jātrāks. Ak, dievs. Tā, ņemam šito. Bums. Kas nākamais? Neviens laikam. Un aizmuguras. Neviens. Redz, laikam lēkā. Ush! Nē, man nekas. Bugā. Fuck you, kokos riekst. Fuck you. Tainī, tev tā paveicas. Kai, Tainī. Kai. Jā, šitā nedrīkst, Tainī. Māza fāka. Atkāpēc tu man gribēji uzspirst savu pudē? Lūdzu tev, TNT. Kas ir pa zilē sūdiem? Lūdzu tev podalīt, ej. Sēdēt pie durīņa mani, ej, pie vācijas valūra. Es spēlē kā. O! Kā tu stāņies, ja mērķi atdzīvojies? Es šeit spēlē kā. Fucking no look, bitch. Oh, shit! Tieši virsū! Tā, kur es esmu atrodos. Lūdzu podalīt, ej jums. Tā, kur viņa pazūd? What the fuck, viņa man priekš? Ē, šitā nedrīkst. Atkal nodeg man, un kas dīm, motherfuck? Nu, Tainī, kai? Kai, Tainī, nu kai? Do you want to... One on one, bitch? Nā! Fuck, starpi garā! Manā pudelē ieskrēja muļķīs. Jo. Uš! Nē! Es vienu drīz pakāšu. Man dienas bosu arī nav drīvs. Tu esi pakāsīši. Fui, no turbo. Es ar turbo. Turbīnu. Tu man pateici tik pat daudz, cik man varētu pateikt. Jā, kortek. Papu. Lol. Papu is world best driver. Papu moves so fast, you must drive.
Ko nedzirdē, what the fuck? Very good. Tu tikko izdomāji, vai no tu nepareizi saklausi, ja kā... Tāpēc tev ir nepareizi. Oh my god, tik skaļi. Sorry for backgroundim. Ignorē vienkārši. Bum, tu pudelē! Es driftošu, tāpēc, ka tas ir fucking... Paprastiet, ka šis world's fucking fastest. Let's see. Vai viņš var pieveikt the mighty Dr. Neo Cortex? Yes! Shortcut, bitch! Davai, davai, kustaties, ti-ti-ti-ri-ti. Oh shit, oh no, oh no, no, oh no, no. Yes. Boom, boom, fuck. Fucking, fuck, woo. Shortcut, kāpēc esi mērķi fucking nitro pazaudē? Not fun, not fun. Nu, kas ir pirš? Nē, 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 nē! Fuck, dievs. You think papu me stupid? Nē, tev bija taisnība. Es esmu. Ok, what the fuck? Tā, papu, tu man ar pudelīts pirš, vai kūt taviem pudelī? Ehe, stupid papu. Kas tu pa papu? Kad tu pats savā trapā iebrauc? Laikam. Tas bija mans traps. Nu, fuck it. Oh, shit. Oh my fuck. Es domāju, es fucking nedabūšu. Davai, davai, kustāties. Davai, jūs! Fucking. 306, bitch, un vēl atmugrisk, bitch. Too much, motherfucking. Yes. Un ja pus Latvītā izdarīs, ko vīt darīs? Ieliksim cietumā jūs? Yes, ieliksim cietumā, tieši tā. Yes. What the fuck? Papagēls, kurš atkārto informāciju, oh my god. Papagā, bigīs. What the fuck? Es jums nezināju šito priko. Ah, vairs nevar. Error. Paga, es jau error. Error. Me cannot drive. Oh, what the fuck? Error. Like me. Dope. Kāpēc Cortex skanēja kā spēn, kā Homer? Ok, error. I am the real Homer. Error. Error. Atkal. Error. No. Ok, iesaigoņam un tad bēgšam šito vidiku. Very good. Save. Thank you very much. Yes. Yes. Exit. Okay. Bye. Pēc skatījāties un re... Oj, šis kāps. Remember. Stay fucking. Motherfuck. Negarš. Bye.